Boom! Čaunieks, tev te ir Teņģis Dvoļs, vienīgais Latvijas YouTube idiots un dēm! Tagad atkal lisīs. Tātad, ko es gribēju pateikt, sāksim ar to te, ar nosaukumu video. Un nedaudz maz stāsts par to, kā veidos ziņas. Es iegāju tikko kā TV netā, nu es gribēju uzmest arci, kas tur tagad aktuāls, un Beno aptiek. Fui, nevis Beno TVnets, izveidojis rakstu. Kopumā Latvijā gribot vakcinēties 58%. Kopumā Latvijā gribot vakcinēties 58%. Lai gan TVnet aptaujā, nu TVnet, kur tu var nobalsot. Es uzrakstīju, ka nē, netaisos. Un, nu, tad jā, nē, nav viedokļa. Jā, bija laikam kaut kāds tur 1000 vai 1100. Nē, 11000 un neesmu izlēmis arī 1000. Nu, tātad, nu, maksimums 15 līdz 20% grib vakcinēties, jā, pēc TVnet statistikas. Bet TVnet ieliek rakstu. Latvijā gatavi vakcinēties. 58%, kas ir par 4% punktiem vairāk kā gada sākumā. Ja tu esi plānprātiņš un tikai izlasi virsrakstu, nu tad tu dzirdi kopumā Latvijā grib vakcinēties 48%. Nu 58%. Ja tu neesi plānprātiņš un aizpildīji aptauju iepriekš, pirms tu izlasīji to rakstu, tad tu saproti, ka kaut kas neiet kopā. Tad tu izlasi, kurš to aptauju veids. Beno aptieka stresa testā. Ok, ieslēdzam loģiku. Kurš iet uz Beno aptieku internetā iepirkties? Nu, kam vajag zāles? Kas ir lielākā populācija? Kam vajag zāles? Jā, jaunieši, nē. Tīņi, nē. Nu, kādi 20 līdz 3, nē, nu, tie visticamāk nav lielākā daļa, tur ir ļoti mazs procents vēl. Nu, tad jau iet 40, 50, nu, tur nedaudz vairāk, 60 plus, jā, pensionāri tur daudz varētu iet. Nu, jaunieši priekš pensionāriem visticamāk pērk, nu, vai arī mums jau tagad ir daudz advancēti pensionāri, nu, es pieļauju, ļoti liels procents pensionāri paši pērk, nu, ja cevišķi, ja viņam kāds vienreiz ir parādījis, nu, tad jau viņš zina, kā viņš var paskudīt savas zāles. Tad precīzāk TVnetam, kā žurnālistiem, būtu jāsaka tā, nevis, ka Latvijā grib vakcinēties 58%, jo viņu pašu lapā ir redzams pavisam cits skaitlis, kur ir lielāka demogrāfija, bet viņam būtu jāsaka pensionāri, nu, vai lielākoties aptieku klienti, 58%, nu tiem, kuri jau ir slīmi, tātad vajag viņam zāles regulāri pirkt, jā, jo no aspirīna neviens neies uz Beno aptieku pirkt. Aspirīna to aizies savā vietējā topiņā nopirkt. Nu, es tā simboliski saku, jā. Bet tas ir kā veido ziņas. Ja? Šajā laikā, kad mēdī, nu, viņi saņem no Stratkom visticamā kaut kādas norādes un naudu, tie, kas ir papētījuši Stratkom vēsturi, tie sapratīs, pa ko es runāju, bet mēdī, tātad pūš valdības stabule, visticamāk pēc Stratkom norādes, bet tas tikai mans minējums, un dara to viņa, nu, protams, ļoti profesionāli. Dotajā brīdī tāds TVnets, dargi draugi, ja jūs gribat saglabāt savu reputāciju, nu vēl kaut kādas paliekas, kuras jums ir palikušas, gan pēc tās dokumentālās filmas, kur jūs tikai centāties parādīt plānprātiņus, lai diskreditētu visus aktīvistus. Ja? Gan ar šāda veida statistikām, nu muļķi varbūt noticēs tam, nu visticamāk muļķi uz to vilksies. Bet normāls cilvēks, kad redz, ka viņš nobalsojot, redz pavisam citus ciparus, jūs parādat 58% un attiecina to visu, uz visu demogrāfiju tādu. Nu, tur nu, cilvēks no 20 plus, lai gan demogrāfija, kura varētu balsot Beno aptiekas mājaslapā, ir pavisam cita. Tas ir kā veido ziņas. Tas ir kā tevi grib pierunāt vakcinēties. Tad tu vēl ņem vērā, baterijas ierās, tad tu vēl ņem vērā, kad Pavļuts ir gatavs iepirkt vakcīnas, no kurām atsakās. Un tad
brīnās valdība, kāpēc sabiedrība, nu tiem meļiem, uzskatāmiem vēl joprojām, viņi jau nav mainījušies, 30 gadus. Tiem meļiem un medijiem, kuri tagad ir uzskatām pa meļiem, kāpēc neviens netic? Vai tiešām mūsu valdība domā, ka mūsu sabiedrība ir tiešām tāda plānprātīga? Vai kā minimums mūsu valdība neiedomājas, ka mūsu sabiedrībai varētu rasties jautājumi, kāpēc cilvēki varētu atteikties no AstraZeneca vakcīnas? Šitajās te nedēļas nogulēs, jā, baigi labs radīties, es nezinu, kas tam pa pamatu, bet tas, nu, tur kaut, nu, brīvās rindas, tas, jā, visi tie plānprātiņi, kuri nav prioritārajās grupās, beidzot savakcinējās, viss, tas ir divas, trīs nedēļas nogulēs, pēc tam jūs vairāk tur nevienu cilvēku neredzēsit. Ja mēs paskatāmies, cik cilvēki tur ir aizgājuši, nu 5 tūkstoši, sestdienā, svētdienā, nu pieņemsim, ka trijās dienās, ka nedēļā sapotē 15 tūkstoši, iziesim vienkārši matemātiski. Pieņemsim, ka tikpat labi, kā jums tagad iet, ies jums visu gadu, nu pieņemsim. Nedēļā, nu 15 tūkstoši. Nu mēnesī, pilna tur jauda laikam tur atracentra, bet nu pieņemsim atracentras iet uz pilnu jaudu un neviens cits neiet, bet nu tā lai būtu objektīvi, ka nebūs jau visies tā, ka iet uz maksimumu, bet pieņemsim 60 tūkstoši mēnesī jūs novakcinēsit. Gada laikā jūs novakcinēsit 720 tūkstoši, kas ir tālu no tiem nepieciešamiem 70%, bet tad jau būs jauns gads un tad jau būs jauns paveids, nu tāpat kā gripai. Nu, jo mēs gribu esam nedaudz sahaipojuši. Un tad jau būs jāvakcinējās vēlreiz. Ja tu, tautiet, vēl nesaproti, ka tevi pīs, ka šis nav par vīrusu, bet par kontroli, tad tev vēl laiks padomāt, izglītoties. Nu, un man būs jāpagaida. Es saprotu, man tevi ir žēl, es uz tevi neapvainojos, bet es gaidu, ka tu pēc iespējas ātrāk sāksi sevi cienīt. Paldies! Es zināju, ko šai reizē dalaties šo video spiežat laiku, neļaujot sev muļķot. Lūdzu, dargi draugi!